Madara Lasmaņa atstādināšanu vairāki domas deputāti pieprasīja jau pirms nedēļas, pēc tam, kad atklātībā bija nonācis video ar politiķa divdomīgu uzvedību budžeta komisijas attālinātās sēdes laikā. Taču toreiz demisijas pieprasījums neguva vairākumu atbalstu. Šodien bija paredzēts vēl viens mēģinājums, taču īsi pirms sēdes Lasmaņs pats paziņoja par atkāpšanos. Pirms sēdē sākam skatīt jautājumu, informēja, ka pašvaldību likuma 18. panta kārtībā iesniedz iesniegumu par savas atkāpšanos, līdz ar to 18. panta kārtībā manas pilnvaras šajā brīdī beidzās sakarā ar to, ka sēdē ieradies vairākums. Nodot sēdes vadību savai vietniecei, lūdzu tālāk rīcība viņas rokās, lūdzu. Pirms nedēļas Lasmaņs neatsaucās deputātu aicinājumiem atkāpties. Jautāts, kas šajā laikā mainījies, viņš paskaidroja, esot panākta vienošanās par jaunas koalīcijas izveidi. Nekādu ētiskas dabas pārkāpumu savā rīcībā viņš joprojām nesaskata. Es neskatu ētikas darbas pārkāpumus, es jau kā iepriekš teicu, ir politiskā vienošanās. Šīs vienošanās ietvaros, lai būtu iespējams izveidot nākamo domas koalīciju. Es šādus solis spēris. Lasmaņs gan neatklājas, starp kuriem politiskiem spēkiem ir šī vienošanās, bet neizslēdz iespēju, ka jaunajā koalīcijā būs pārstāvēta arī viņa partija Latvijas attīstībai. Līdz jauna mēra ievēlēšanai pašvaldību vadīs līdzinējā domas priekšsēdētāja vietniece Ilze Vītola. Viņa teicās, neko nezinām par Lasmaņa minēto vienošanos, bet citi deputāti šajās sarunās jau esot paguvuši piedalīties. Es nevaru apstiprināt šādus domas priekšsēdētāja, jau bijušā domas priekšsēdētāja sakāmo. Tad kā tagad notiks nākamās koalīcijas veidošana? Tā kā ir normāla procesā jaunas priekšsēdētāja vēlēšanas, es domāju, ka ir jauns cikls un tieši tāpatās, kā uzsākoties strādāt jaunai domai, šobrīd tiks veidota jaunā doma. Esmu piedalījies šajās sarunās. Es esmu izvirzījis noteikumus par darbiem, kuri jārealizē. Lasmaņs uzskata, pret viņu sākta nomelnošanas kampaņais, kuras stāv pašvaldības izpilddirektore Līga Lonērte, ar kuru viņam pēdējā laikā ir domstarpības. Vienlaikus ar paziņojumu par atkāpšanos viņš informēja, ka vērsies valsts policijā, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā un valsts kontrolē ar lūgumu izvērtēt iespējamus pārkāpumus izpilddirektoras rīcībā ar pašvaldības mantu un finanšu līdzekļiem. Ģirts Zvirbulis, Māris Justs, Latvijas televīzija.